un vēl daži apsolītie linki. Šī ir Eiropas ekonomisko ķīmisko vielu aģentūras mājaslapa, un parādīšu dažas noderīgas lietas. Piemēram, ja jums ir zināma viela vai kas numurs, un gribat uzzināt, vai vispār tāda viela ir vai nav jāreģistrē, un vai arī vēlties pirkt, bet pirkt tieši no Eiropas ražotājiem, tad kā varētu ātri uzzināt tās adreses kompāniju, kas jau ir reģistrējuši šo vielu. Tad šeit ir meklētājs, ieliekam ķeksīti, šajā gadījumā es uzrakstīšu etanols. Tad izlets šeit var iegūt ļoti daudz informācijas, pieņemsim par to, kad provizoriskā reģistrācija ir veikta, reģistrēta, tad ir klasifikācija, paņemsim šajā gadījumā reģistrētās vielas. Var meklēt arī pēc kas numura, EK numuru, kas nu ir pieejams. Nu, pieņemsim, izvēlēsimies šo te tonāžu diapazonu. Un šeit kreisajā pusītē redzam ļoti plaša informācija par šo konkrēto vielu, ko arī var izmantot, teiksim, veidojot droši datu lapas. Un tie ražotāji ir redzami, kas ir veikuši reģistrāciju. Šeit ir saraksts. Pieņemsim, no šiem jūs varat droši šīs konkrēto vielu iegādāties, jo reģistrācija ir veikta un tur viss ir kārtībā. Tas ir tāds viens piemērs. Tā. Vēl, jā, man varētu palīdzēt tikt laukā no šīs mājaslapas. Jo šeit ir mazliet advancētāk nekā es biju gaidījusi. Tagad es vēlos parādīt vēl citu. Citu adresīti. Jā, bet kā tur var tikt? Nu, varbūt, lai vienkāršāk, tajā vietnē, kurā būs pieejama visa informācija par šīs dienas prezentācijām, būs arī linki un tieši norādīts, kur jūs varat atrast, piemēram, vadlīnijas latviešu valodā X mājaslapā, kur var atrast tādu rīku, ko nu pat ir uztaisījusi Eka arī latviešu valodā, tāds navigators, kurā, atbildot uz jautājumiem jā vai nē, jūs varat uzreiz saprast, kādas ir tieši normatīvās prasības uz jums, kā pieņemsim uz ražotāju vai kā importētājiem, ko no jums gaida. Tad vēl būs tur links, kā var atrast to CLPI platformu, kur var vienoties ražotāji par klasifikāciju. Un arī mūsu paša mājaslapā lvgmc.lv, kā tur var atrast informāciju. Un tagad iesim tad pie Viktorīnas. Tātad Viktorīna, paldies, ka atbildējāt. Šķiet, ka jautājumi pārāk sarežģīti nebija, jo kopējais rezumē ir patīkams. Par katru atsevišķi. Tātad, kāds ir pēdējais provizoriskās reģistrācijas termiņš vielām, kas tiek ražots vai importēts no 1 līdz 100 tonnām? Tas ir 2018. gada 31. maijs, kā redzams, lielākā daļa uz šo jautājumu atbildējusi pareizi. Tad par šo klasifikāciju un marķējumu, tad jābūt pēc abiem iepriekš minētiem normatīvajiem aktiem. Un arī uz šo jautājumu atbildēs lielākā daļa pareizi. Droši datu valoda, datu labās tad jābūt latviešu valodā. Vielas pamatā klasificē, ņemot vērā to bīstamību. 16 iedaļas veido drošības datu lapu. Paplašinātās drošības datu lapas pielikums ir iedarbības scenārijs. Kurš no zemākiem apgalviem ir pareizs? CLP regulu 6. pielikuma 3.1 un 3.2 tabulas satur tās ķīmiskās vielas, par kuru harmonizētā klasifikācija ir vienojušās Eiropas Savienības dalību valstis. Par šo
šeit klāt man, diemžēl, nav pieliktas piktogramma. Tātad šeit ir izsaukums zīme jābūt. Vai uzliesmojuši cieta viela vienlaikus var būt arī noturīga bioakumulējoša un toksiska viela? Jā, var. Tad par šo 2017. gada jūniju daudzi bija uzlikuši B. Prezentācijā pirmajā jau minēja, kad ir divi gaidu šis plauktu princips, kad teorētiski var atrasties tirgu vielas, kas klasificēts ar veco direktīvu. 11. Šis tad simbols ir redzams šeit, un kur ir tā atbilde pareizā, tad ja tas nonāk saskarē ar uguni, pareizā atbilde. 12. Jautājumā pareizā atbilde ir A, kas bija arī ļoti pārliecinoši. Tad kuru produktu marķē šo simbolu? Viennozīmīgi pirotehnikas izstrādājums. Tad ir A variants. Jāatzīmē, ka tieši šie pēdējie jautājumi ir ņemti no Eikas mājaslapas. Viņiem vasarā bija viktorīna, kas bija paredzēta plašam lokam dažādu nozaru speciālistiem, tādēļ tā nebija pārāk sarežģīta. Tāpēc arī dažas atbildes varbūt ir tādas diezgan bērnišķīgas, smieklīgas, lai tiešām atcerētos to pareizo atbildi. Tad 15. Pareizā ir C. 16. Šī piktogramma ir par uz roku dezinficēšanas līdzekļiem runa. Un pēdējais jautājums, tātad atbildi var izraisīt vai pastiprināt degšanu. Kāda mums ir kopējā situācija auditorijas? Redzam, kad vislabāk atbildāts tika uz 3., 5. Jautājumu, 11., 14. un 15. 14. Jautājums bija par kā rīkoties ar produktu, kas apzīmē simbolu, kur bija miroņgalva un kauli. Tur viss viennozīmīgi atbildēšu pareizi. Par rezultātiem un balvām. Julija, nāc. Vispirms nosaukšu 5 cilvēkus, kas bija ļoti tuvu. Viņiem bija 16 pareizes atbildes. Tā kā nākamreiz varbūt paveiksies vēl labāk, tādēļ šos mēs vienkārši vēlamies nosaukt. Tā ir Ludmila Bobrova, kam bija 16. Tad bija šoreiz pateicība. Vienkārši paldies. Tā, muļķīgi sanāca. Apbalvosim, diemžēl, pirmās vietas, kas ir vairākas. Bet liels paldies. Tāpat arī 16 pareizes atbildes, un mēs sakam paldies, bija Olgai Pantjuhina, Guntai Priedainai, Līgai Holmai un Natālijai Stasjukevičai. Un tad tie trīs, kam bija pilnīgi visas atbildes pareizes, un dažām cilvēkiem varbūt arī nepārsteidz, ka tiešiem cilvēkiem bija pareizi, bet nu tātad. Inese Mārtiņsone. Un vēlreiz tiešām paldies par palīdzību šīs dienas seminārā, sniedzot atbildes uz sarežģītiem un grūtiem jautājumiem. Tad mums vēl ir Krista Cīrule, Sijā Brentāga. Un Ieva Suse, Veselības inspekcija. Ir, jā, ļoti jauki. Nu tā, tas tad arī būtu viss. Vēlreiz liels paldies. Un ja vēl ir palikuši kādi jautājumi, kurus vēlējāties uzdot, vai tagad vēl ir radies, tad droši sūtiet uz rīt chat lvgmc.lv un tā. Paldies!